Par Ziemassvētku tuvošanos liecina gan raibie veikalu plaukti, gan cilvēku sarosīšanās pirms svētkiem, lai paspētu sagādāt visu mājai, viesībām un svētku galdam. Arī Dunī vairumtirdzniecības bāze Rīgā, Mūkusalas ielā 15A, ir gatava gan adventas laikam, gan Ziemassvētkiem. Šeit jūs atradīsiet preces kā ikdienas tā svētku reizēm sava mājokļa, ofisa vai interjera atsvaidzināšanai, kā arī radoši brīvām un atraisītām stila idejām, lai piešķirtu unikālu odziņu ikvienai telpai un mājai. Pie mums ir plašs dažādu dekora elementu piedāvājums. Vainagi, dekoratīvās skujas, zariņu nogas, interesanti un oriģināli telpu dekori, vītnes, floristikas materiāli un daudz kas cits, kas paredzēts adventas vainagu veidošanai. Gaismu un siltumu jūsu svētkos ienesīs gan galda, gan dekoratīvās sveces, kas pie mums pieejamas sākot no visdažādākajiem izmēriem un krāsām līdz pat oriģināli apglaznotām. Par gaišumu parūpēties varēsiet arī ar dažādu krāsu lampiņu virtenēm, virteņu strūklakām un lāstakām, dažādiem āra un telpu lukturiem. Pie mums pieejams ļoti plašs svečturu klāsts, kas karaliski un skaisti iederēsies gan uz svētku galda, gan svinīgajā Ziemassvētku ballē. Bet masku ballēm un karnevāliem tuvojoties, mēs saviem klientiem piedāvājam skaistas oriģinālas maskas un tērpus, gan bērniem, gan pieaugušajiem, un, protams, arī Ziemassvētku vecīšiem un tā palīgiem. Mūžam zaļas un vienmēr staltas. Pie mums varēsiet iegādāties arī mākslīgās eglas, lielākas, mazākas, zaļas un baltas, krāsainas un augstumā pat virs 4 metriem. Šo un arī dabīgo eglīšu izpušķošanai Dunī piedāvā visplašāko rotājumu klāstu, sākot no mazām egļu bumbiņām līdz pat lielām stikla pērlēm. Dāvanu saņošana un veidošana ir prieks gan pašiem dāvanu devējiem, gan saņēmējiem. Tāpēc esam parūpējušies, lai ik viens atrastu visu nepieciešamo skaistai dāvanu iesaiņošanai – lentas, bantas, dāvanu papīrus un maisiņus, arī caur spīdīgos saldumiem un konfekšu pakām domātos maisiņus ar svētku motīviem. Bet svētku galdu ik vienās viesībās papildinās skaisti galdauti un salvetes ar Ziemassvētku tematiku.